Nedēļas sākums Vandzenes pagasta birzēs iesākās ar svētkiem. Jau simto māja ziedoni piedzīvo saimniece Anna Birze. Šodien Vandzenes pagasta birzēs mājas solis straujāks un satraukums lielāks. Un kā nu ne, mājiniekiem jāklāj kafijas galds, jārūpē svētku kliņģeris un jāuzņem viesi. Ilgadējai mājas saimniecei un labajam gariņam Grošukam šodien lielā diena – apaļi 100. Daudz baltu dieniņu laimīte dodi, bīžani, ražani, dzīvojoti, dižani, ražani, dzīvojoti. Kā tev duš šodien? Laba. Ja jau balzāmiņu varējāt iedzert, tad jau laba, vai ne? Jā. Balzāms tāds zāles katru dienu, katrai dienai vai svētku reizē tikai? Tikai svētku reizē. Meita nedod vairāk. Meita vairāk nedod, jā? Jubilāras dzimtā puse Smiltene. Uzaugusi kalēju ģimenē kā viena no četrām māsām. Amatu apgūsi Smiltenes viengadīgajā piensaimnieku skolā, bet pēc tās beigšanas dzīves ceļš aizvedis uz Kurzemi. Šeit uzsāktas pirmās darba gaitas valsts graudaugu selekcijas stacijā. Pēc 7 gadiem Anna kopā ar saimnieku dēlu Pēteri dibināja ģimeni un uzsāka kopdzīvi Vandzenes pagasta birzēs, kur jubilāri dzīvo joprojām. Jauna nedēļa birzē sākās ar grandiozu jubileju. Jā, 100 gadi jau netik bieži svin. 100 gadi, tas ir jau tā paudžu paudzēs, tāds vecums jau ir sasniegts. Grosmamai bija 98 gadi, tēvam 95, nu tā mēs esam tādi ilgi dzīvotāji. Grosmam nobalēja savu 98. Dzimšanas dienu. Nodancoja dižistabā un otrā rītā bija aizmigus dievmierā. Bet mēs vēl cer šo vasariņu un tā vēl kādu vasariņu. 49. Gads, kā lielai daļai latviešu arī Annas ģimenē saistās ar izsūtījumu Sibīrijā. Tajā tiek aizvadīts garš un smags laiks, taču pēc 9 gadiem Anna ar abām meitām atgriežas dzimtajās birzēs. Tiek strādāts gan kolhozā un sohozā, gan īģenes pansijā, gan arī Vandzenes aptiekā. Annas kundze savu garīgo spēku vienmēr radusi ticībā dievam un mīlestībā pret mūziku. Ar dziesmu par dzīvi. Visu laiku jauktajos koros Vandzenē dziedāt dziesmu svētki, nodansot baltās zeķes, ka nevar paiet tā kā, viņi saka, nokaut cūki, jālaiž zarnas, bet jāiet uz mēģinājumu. Atstāju vispār, nones zarnas pagrabā, aiziet uz mēģinājumu, atnāk divos nakti izlēž zarnas. Darbs nevar ar riteni. Un tā kā nekur nevarēja padziedāt baznīcā iģenē, tā viens pats soprānu laiž. Ne tikai patika pret mūziku, bet arī ziediem. Jubilāras mīļākie baltās krāsas ziedi šodien sveicēja rokās visvairāk. Viņa stādīja balts un audzēja balts, un balts vienmēr viņai viss bija balts. Tev jau puķītis ļoti patīk. Mamu, tu gaidi ciemiņas? Jā. Vispār viņai ir paveicies, viņai ir ļoti bagāts mūš, viņai ir paveicies, Dievs viņu mīlē. Viņai vispār nekas nesāp, nekas nekait, mums sāp tur un tur, bet Grošuks nepako nesūdzas. Vai tas ir Sibīrijas rūdījums vai smagie kolhozas gadi? Nu, uzdzied, kā tas ir, ka nevar padarīt, kā tas ir? Viss var padarīt, ja grib. Draugi un kaimiņi ciemos nākuši šodien, bet visa lielā radu saime, krustbērni, 6 mazbērni un 8 mazbērni birzēs pie mīļā Grošuka sabrauks jau tuvākās nedēļas laikā. Daci Mieriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.